Re! Viss ēters ir te! Šogad mūsdienu mākslas fórums Baltā nakts Rīgā skatītājiem deva vairāk nekā 20 mākslas notikumu plašu izvēli, aktualizējot tādas tēmas kā līdzdalība, līdztiesība, ilgtspēja, fiziskā un garīgā veselība un zaļā domāšana. Daudz rīznieku un pilsētas viesi izvēlējās ceļojumu sākt ar Basteikalnu, kur kanāla malā atradās vairāk kā 100 metrus gara gaismas instalācija ar skrējēju siluetiem par mieru. Noteikti forši pavadīt laiku ar ģimeni tādā veidā, apskatot to, kas ir saorganizēts, kaut kādu kultūru uzsūcot, arī parādot bērniem, ka ir tādas lietas foršas, ko apskatīt pilsētā. Ļaužu straumai plūstot tālāk ar kanāla malu, skatītāji nonāca līdz optiskai gaismas projekcijai uz vēdekļu veida ūdens ekrāna. Tā ir biopoētika. Mēs tur redzējām, ka tur uz trūklā, kas bija tāda taisna, un tur sāka taisīties, tā kā vairāk ir foto. Gara rinda pulcējās pie Anglikāņu baznīcas, kur notika nepieradinātās mūzikas un filmu mākslas festivāls Skaņumeša. Man šķiet, ka Skaņumeša ir labākais festivāls Latvijā, un vēl ir pāris tikai tādi trīs. Man šķiet, ka Anglikāņu baznīca ir riktīgi forša, tāpēc, ka tur ir notikuši tik daudz Skaņumeša koncerti. Daudz cilvēki skatās, bauda, bet tā, nu jā, tas, ka notiek dažādos laikos, nepaspēja visus no sākuma līdz galam, tad kādu fragmentiņu paskatās un tad iet tālāk. Savukārt Āgenskalna tirgū skatītājs pulcēja muzikāls skaņas un gaismas notikums Glās Einšteins locītavas ar laikmetīgās dejas un cirka elementiem. Kā tādam tipiskam āgenskalnietim es vienkārši vakarā devos uz veikalu, ceļam satiku paziņas, kur devās uz šajieni, griezos apkārt un atliku gājienu uz veikalu uz vēlāku laiku. Teikšu godīgi, es tikai zināju to, ka Āgenskalna tirgū skanēs Glās. Nu, te arī skan Glās. Aneta Lesīte, Olafs Peršavits, Latvijas televīzija.